Jauns gads, jauna es. Viens. Viens. Parādi, ko. Fancy, šmancy, pudele. Jauniņie. Manā mazajā YouTube kanālā. Tu esi traka, taču parasti esi tāda. Parasti esmu pasteļa toņa teritāja. Labrīt, mani mīļie. Man liekas, pēc manas balss var dzirdēt, ka es tikko esmu pamodusies, un tā arī ir. Ir sestdiena, ir 10 no rīta, un es tikko esmu pamodusies. Pretēji manām iedomām piecelties, nu negluži piecos, jo brīdienās celties piecos, tas ir nedaudz absurds. Man bija modinātais uz 7. No way, es nevarēju vispār piecelties, jo es jūtos tik nogurusi, bet es gribēju celties tik agri, nu 7, jo es gribēju pātrenēties, paēst brokastis, sadarīt lietas no rīta, jo es gribu šodien filmēt visu dienu un rīt filmēt visu dienu, jo es gribu, lai nākamnedēļ es tomēr esmu diezgan traka un es gribu likt vismaz divus, bet vēlams 3 video nedēļā. Un lai to izdarītu, man vajadzētu brīvdienās filmēt gan sestdien, gan svētdien. Es saprotu, ka man tas nevienmēr sanāks, jo dažreiz man vienkārši gribēsies atpūsties. Bet jā, šodien un rīt man ir tā doma, kaut gan es atkal nezinu, vai man tas sanāks, jo mēs šodien braucam pie kačiņās uz dzimšanas dienas svinībām. Un es nezinu, un man nav nejausmas neko vilkt. Vispār es neesmu sagatavojusies. Pie tā man būtu jāstrādā, ja kādam cilvēkam ir dzimšanas diena, tad laicīgi sagatavoties, vismaz zināt, ko es gribēšu vilkt. Bet nu labi, skatīsimies, kas sanāks, varbūt šodien rītdiena būs viens vlogs, varbūt šodien būs viens vlogs un rīt būs atsevišķi vlogs. Par to es zināšu rītdien vakarā, cik tumšs, cik daudz es esmu uzfilmējusi. Bet jā, es tikko esmu pamodusies, starp citu, pastieties kādam, kāds man manikīrs. Ak, Dievs, es esmu apsēsta, man nenormāli patīk. Man ļoti patīk. Es redzēju Instagramā, kaut kādai meitenei bija, vai novembra mēnesī viņai bija šāda te zila krāsa, un es saprotu, ka es arī tā gribu. Un jā, bet uz Ziemassvētkiem loģiski, es negribēju zilas nagas, tāpēc es taisīju tagad man ļoti patīk. Man vīrs saka, tu esi traka, taču parasti esi tāda, parasti es esmu pasteļa toņa cienītāja, bet jauns gads, jauna es. Bet labi, vīrs ar Markusu jau kaut kur aizgāja, jo mamma tik ilgi guļ, ka viņa nevarēja sagaidīt, ka es piecaušos. Un es izdomāju, man ziniet, ko gribēs brokastīs? Man gribas putru, jautājums, vai mums par mājas ir putra? Ir putra, es gribu putru, tādos piena bāzes ar ievārījumu. Jā, tas ir tas, ko mēs uztaisīsim. Un tad es gribu piekārtot māju, as usual, kā jau katrā video es saku, jāpiekārto māja. Tad mēs izdomāsim, ko mēs darīsim. Tad man būtu jāsāk taisīties, tad man jāieliek kokusiņš matos un jāizdomā, ko es vilkšu vakarā, jo es tikko runāju ar Katiņu un viņai tur izrādās būs mega balīte. Ar dažiem cilvēkiem, kurus es neesmu redzējusi, varbūt kādas 10 un tas vienmēr nedaudz satraucoši. Bet tā kā tāds ir plāns, šodien gatavojamies un braucam uz Katiņas balīti. Rekur, es sev un Markusam uzvārīju auzu pārslu putru ar daudz ievārījumu. Ko nē? Kafija un vīrs no veikala atnesa apelsīnu sulu. Un es vārīju šitās te pilngraudu auzu pārslu putras. Putras? Putru. Dē. Tiki mamma? Mamma. Tētis? Tēta. Māja. Māja. Kāja. Kāja. Bumba. Bumba. Upe. Umpa. Viens. Viens. Divi. Viens. Divi. Viens. Kā tu rādi viens? Viens. Viens.
Divi, divi, divi. Viens. Tik, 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 tik. Nu, kur tu man te lieni, mans mazais asistents? Tātad, tātad, izdara tā. Fail! Gribi apelsīnu sulu? Jā. Bet bišķiņi jā tikai? Negribi? Tātad, es izdomāju, kamēr es malkoju uz savu rīta kafiju un apelsīnu sulu, tā kā man Markus neļauj pārslēgt multenis, kaut gan viņš viņas īsti pat neskatās, viņam vienkārši vajag, lai viņas iet fonā, es izdomāju, ka es gribu padalīties ar paciņu, kuru man atnāca ne jau kādu laiku atpakaļ, bet ņemot vērā to, ka man pagājušā nedēļa, priezāk, šī nedēļa bija nenormāli traka. Markus, nu... Bet ņemot vērā to, ka man šī nedēļa bija ļoti traka gan darbā, gan ar visiem Markus figūriem, es esmu tikusi līdz viņai tikai tagad. Jā, varbūt jūs atceraties kādu laiku atpakaļ, vai tas bija vlogmasā. Man liekas, ka tas bija vlogmasā, es jums stāstīju par Skin Consult aplikāciju Novišī, kas ir ļoti forša aplikācija, kas var noteikt tavu ādas stāvokli un kādi produkti ir nepieciešami tavai ādas kopšanai. Viss ļoti vienkārši, var lejupielādēt aplikāciju, tu uztaisi selfiju bez kosmētikas un bez brillēm. Aplikācija nosaka tavus ādas stāvokli un attiecīgi parādā rekomendācijas ar produktiem, kuras būtu piemērot tavai sejas ādai. Un šī komanda ļoti laipni man atsūtīja lērumu produktu, visus produktus, kurus Skin Consult aplikācija parādīja, ka būtu labi, ja es viņas lietotu. Un es jau vakar vēru vaļā skatīties, bet es izdomāju, ka es gribu padalīties arī ar jums. Tātad step 1 ir šāda te intensīvi attīroša želeja ādai, piemērota taukainai jutīgai ādai. Tā kā jā. Šāda te ļoti patīkami smaržo, jūs zināt, ka priekš manis tas nav maz svarīgi. Un pašlaik mans favorīts sejas attīrīšanai ir attīrošā želeja no La Roche-Posay, bet to es vairāk lietoju no rītiem, jo viņa ir tā diezgan maiga. Varbūt šis būs mans favorīts līdzeklis vakaram. Tad es saprotu, ka ir... Tāds kā step 2, ādu stiprinošu un mitrinošu gels sarums ikdienai. Kā viņi jālieto? Visiem ādas tipiem arī jutīgai ādai uzklāt divas dozes attīrītai ādai rītos un vakaros kā daļu no ikdienas ādas kopšanas rutīnas. Skatieties. Fancy šmancy pudele. Ļoti, ļoti, ļoti skaista. Tā noteikti nav te. Tad ir dienas un nakts krēms. Nakts krēms efektīvi savelk sejas ādu, rezultātā nekavējoties tiek iegūta tvirtāk un gludāk ādu. Par šo esmu ļoti priecīgi, es ļoti gribu viņu pamēģināt uzmanīgi ar spilveniem, labi? Jā. Un dienas krēms ir sausai ādai, kas ir interesanti. Intensīvu pretgrumbu un ādu nostiprinošu korģējušu kopšanu. Šī te aplikācija rekomendēja man dienas krēmu mitrinošu, jo... Labi, tas man īstenībā tagad vairs nepārsteidz, bet agrāk es domāju, kāpēc man būtu jālieto mitrinošu krēms, ja man ir kombinēts taukains ādas tips. Mīļie mani, ja jums ir kombinēts vai taukains ādas tips, ir jālieto tieši mitrinoši krēmi. Un pēdējais ir acu un lūpu krēms. Jā, tas, kas tiešā šāda te tūbiņa. Un es jau skatījos, man ļoti patīk šāda tipa galvas tūbiņām. Tā kā jā, tie ir visi produkti no
Vichy Laboratories komandas. Liels jums paldies, es ar lielāko prieku pamēģināšu un iekļaušu savā rutīnā. Un ja kāds no šiem produktiem tiks manā favorīta sarakstā, jūs noteikti par to uzzināsiet. Starp citu, es atceros, kad es tikko sāku savu YouTube kanālu un tikko sāku filmēt video, es taisīju ikmēnešu favorītus. Man vēl interesanti, vai jums šādi video ir interesanti? Uzrakstiet komentāros. Tagad es iešu, iesmērēšu kokosa eļiņa matos un tad sakārtošu māju un tad jau lēnā garā. Es labprāt būtu aizbraukusi uz veikaliem, bet veikali, ja es nemaldos, ir ciet. Lai nopirktu sev kaut kādu kleitu. Bet viena opcija vienmēr ir vaļā. Tūlīt paskatīsimies. O, jāiet kā lācim. Parādi, ko. Nelielas izmaiņas dienas plānā. Mēs braucam pirkt manu kleitu vakaram. Es sākumā domāju, ka es izskriešu ātri vienu pati, bet nē, brauksim ģimeniski. Braukšu ar saviem diviem palīgiem, kuri palīdzēs man izvēlēties kleitu vakaram. Es atcerējos par fantastisko šaurumu, kurus ar citu nesmu bijusi ļoti ilgi, bet agrāk es iepirkos tur ļoti bieži, jo tur ļoti skaistas lietas. Šis šaurums koket, viņš vienmēr glāda mani šādās situācijās, tā kā brauksim skatīties, kas tur tāds ir. Es jau iegāju Instagramā, viņiem paskatījos, tur pat ir divi varianti, kas man patīk. Tu dāc? Tur pat ir divi varianti, kas man patīk, tā kā cerams, ka kāds no tiem iztīsies labi. Atgriezāmies no mūsu kleitas meklējumiem. Brauciens, var teikt, bija diezgan veiksmīgs. Es atradu kleitu showroom koket, kas tulkojās laikam jau kā koķete. Tā, protams, nav visa skaistākā kleita, ko es esmu pirkusi, bet nu, par cik laika nav un normālie veikali visi ir ciet. Tad es domāju, ka būs ok, vēl mēs iebraucām draugos, nupirku šādus tādus sīkumus, bet neko interesantu. Un tagad mēs atgriezāmies mājās un es gribu ielikt katis kokoseļu matos, vismaz uz kādām divām stundām, kamēr es kārtoju māju un pirms es sāku taisīties. Un es paturēju viņu karstā ūdenī, lai viņa ir šāda te šķidra, jo tā viņa labāk iesmērējas matos. To var diezgan ātri izdarīt, vienkārši, kāpēc es viņu tik dzeltena? Šitā laikam labāk. Jā, tu vienkārši vari izlietnē vai kādā bļodiņā ieliet siltu ūdeni un paturēt kaut kādas, nu, es nezinu, 10 minūtes. Un tālāk es domāju, ka man jums nav jāskaidro, ko es daru. Es jau esmu pietiekami daudz reizes stāstījusi savā YouTube kanālā, ko es daru. Bet, ja nu gadījumā jūs esat jauniņie manā mazajā YouTube kanālā, principā es daru tā, ka es sadalu matus pa tādām nelielām sekcijām, pēc tam sadalu viņus uz divām daļām. Ņemu otiņu, ar ko krāso matus, mērcu iekšā šādi te burciņā un aptuveni, nu, 15 centimetrus no saknēm smērēju
visā garumā lielāko uzmanību pievēršot tieši saknēm. Nu jā, un vēl galvenais, protams, viens no galvenajiem priekšnoteikumiem – markus, lai mugurā jums būtu kaut kādas, lai mugurā jums būtu mājas drēbes vai, nu, vismaz mājas drēbes, kuras jums nav žēl, ja uz viņām paliks kāds kokos straips. Jo, nu, par cik kokos eļa ir šķidra, viņa tek. Un uzmanība. Un, protams, lielāko uzmanību es pievēršu tieši galiem, lai matu gali ir pabaroti. Nu, rekur vienu matu sekciju es esmu iesmērējusi. Tagad iesmērēsim nākamo. Un ir inaši ilgi jebūna maikam, es sāju baikam, uhu. Mūdžakčiong odinga jāganam baikoram, nōvā zāžu otton gārī. 어쩌면 너무 익숙해져 버린 습관과 같아 매일 너랑 기억에 갇혀 살아 Kad visi mati ir iesmērēti, es viņus savācu tādā nekārtīgā copē un iesmērēju vēl arī pie saknēm priekšā, bet skatieties ar šo te daļu, esiet uzmanīgi, es neieteiktu jums darīt to pašu, jo es zinu, ka daudziem ir problemātiski, ja kokos eļa tiek iesmērēta pie saknēm, viņiem ir ļoti problemātiski viņu izmazgāt. Man tāda problēma nekad nav bijis, tāpēc es tik droši smērēju arī kokos eļu pie saknēm, jo es gribu, lai viņa iesūcas arī galvas ādā. Tā kā jā, principā process ir ļoti vienkārši, parasti es smērēju kokoseļu uz nakti un viņa man ir vismaz kādas 10 stundas galvā. Vakar es biju tik pārgrūst, ka es vienkārši aizgāju gulēt un domāju, labi, es iesmērēšu kokoseļu no rīta. Tā kā jā, tagad es domāju, ka izdzēšu kafiju. Izdzēšu kafiju, kuru es jau esmu sev uztaisījusi. Piekārtošu māju, bet to es domāju, ka es jums nerādīšu. Bet ka kuram tas interesē? Es zinu, ka varbūt kādam no jums interesē, bet noteikti vēl šogad būs pietiekami daudz vlogu, kur es kārtošu māju. Tā kā tiekamies nedaudz vēlāk, kad es taisīšos balītēm.